5, 4, 3, 2, 1, starts. Labais divilējiem, 50, nav labās kreisais 3, ar kur pozitīvs ātrs. 110, tramplīns vidus plus plus, 80, labais 3, ar pus. 60, nav labās kreisais 4, ātrs augšā. 150 tramplīns no kreisās uz vidu, 20 labais 3 ar pus. Pa labo 110 tramplīns plus plus caur leju. Labais 1 tramplīnā plus plus uz kreiso 0. 100 tramplīns vidus plus plus un kreisa 0. 200 redzi tramplīns vidus plus plus. Vēl 200. Bremze no labas kreisais 4 uz šauru nos krustā. 500. Tramplīns met taisnī plus plus. 300. Gala labais 3 ar pus. 20, kreisais 5 atpakaļ. 35 atpakaļ. 20, kreisa 0 īsa. Uz labais 3. 100. Labais 4 īs. Uz kreisais 5 uzreiz. 10. Kreisais 2 īs, uz labais 4, 20, kreisais 4, 10, labais 5, 40, augšā kreisais 4 tramplīnā, 20, labais 3 ar pus, 40, labais 1 īs, uz kreisais 3, caur leju 50 tramplīnā pa labu plus plus, vēl 30, kreisais 2 tramplīnā. Bremze kreisais 3, 10 labais 4, 10 kreisa 0, 30, tramplīns mīnus, 10 kreisais 4, 40, labais 3 tramplīnā, 100, redzi labais 3, 20 labais 4, 30, kreisais 4, vēl 20, kreisais 2 īs, uz labais 4 aiz, un laba 0, 50, gala kreisais 4, 30, labais 5, nostu šauru, 40, kreisais 3 ar pus, aiz, 30, labais 3 ar pus, aiz, 100, augšā tramplīns vidus plus plus, lejā 100, bīstams bremze, kreisais 5, aiz. 100, labais 5. 50, augšā, aiz tramplīnā. 30, kreisais 3, aiz. 40, labais 3. 200. Redzi, kreisais 5, krūsta uz šauru. 80, tramplīns pa kreiso plus plus, 30, labais 1, uz kreisais 2, neredz. 80, kreisais 5. Kreisais 5. Uz labais 1, 0 augšā, tramplīns vidus plus plus, 70, maz tramplīns plus plus, 50, leja labais 4. 40, kreisais 2, uz labais 3, uz kreisais 2, uz labais 2, garāks augšā, 40, kreisais 1, garāks īzējā, 2, bīstams, 30. Labais 2, aiz, 70, laba 0,
10, labais 5, tupikā. Piecdesmit, kreisais 5 vēlāk. 20, labais 1, uz tramplinu pa labu plus plus. 40, labais 2 īs, uz kreisais 3 ar pus, aiz. Uz labais 2. 40, kreisais 2, uz labais 4. 10, kreisais 5 atpakaļ tupikā uz platu. 500. 100 mīkstais, bļēķi. Rotoris 3 no labās. 240, kreisais 1, ļoti garš lejā. 80, laba 0. 500, pa vidu S, laba 0. 50, augšā labais 3, bremzē. Labais 3, bremzē. 20, kreisais 4 aiz, uz labais 3 aiz. 250, kreisais 4. 20, kreisais 3 ar pus. 20, labais 4. Lejā. 150, no labās kreisais 2, ātrs aiz. 200. Kreisais 5 nost uz šauru. 50, labais 5 griežas ciet. 30, labais 3 ar pus. Vēl 30, kreisais 3 aiz. 10, labais 2. Augšā 130, kreisa 0, un tramplins vidus plus plus 40, kreisa 0, 30, kreisais 3. Uz labais 3 ātrs, uz labais 3 ātrs, 50, tramplins pa kreisī mērķi, 40, kreisais 3 ātrs. 50, labais 4, 5 tramplinā, 30, kreisais 3, 100, berzi, bremzējots, atslēgojas, 20, labais 5. 20, kreisais 2 aiz, vēl 20, labais 4 ātrs. 20, augšā kreisa 0 tramplina plus plus, 240, galā no kreisās labais 4. 150, tramplins mīnus, 30, no labās kreisais 3 ātrs, 230, no kreisais labais 2, 20, kreisais 4, uz labais 1, no augšā tramplins pāri vīdus plus plus 200, rotoris 3, no labās, 200, mās tramplīns vidus plus, 400, kreisais 3 ar pus tupikā, 200, labais 2, ātrs garš, 100, stop, 300,